kājās rokas sānos iespieduši, rucavā kāju spēra jūrkalnē atskanēja, kā tai murcas dibenā. Alsungā brīnījās, ko tie koki locījās. Nu nav, jau nebija visa Kurzeme, vēl taču ir jūrkalne, soitu sievas, soitu vīri un visus trīs kolektīvus vadā Ilga Leimane. Nermat
ceļa pupas malti, ne ar bungas rībenās. Ne roti rādās, ne ar bungas rībenās. Bija man tā, nebija kā, bija mana tēva laiku. Bija man tā, nebija kā, bija mana tēva laiku. Juris Alunāns reiz rakstīja: turiet jūs, latvieši, savu valodu godā, tad jums labi klāsies virs zemes. Jo kas pats sevi negodā, to arī citi negodās. Es varēju lielīties savā tēvu zemītē. Laidu savu skaņu balsi, šķiltin šķīlu valodiņu. Un tagad aicinām talkā Jūri Lipsni ar suitu dūreniekiem Valsungas un arī Abras muzikantus, lai nodarītu šo koncertu līdz galām ar vienu kuplu un varanu kopīgu dziesmu. Thank you.
taču mēdz dēvēt īpaši svinīgu svētku noslēguma dienu. Bet mums pavisam nav laika par glibumu domāt, jo jāvīšās uz citu gadu, uz Baltikas festivālu. Nākošreiz tas notikšot pie mūsu kaimiņiem Igauniem. Iekšā, lai glūt tas viss ripot un iet, ir jādod svētību laimīgam ceļam. Un svētību mums dos Latvijas Nacionālā kultūras centra direktore Signe Ujāte. Labdien visiem un paldies par šo brīnišķīgo festivālu izskaņu skaistajā pilsētā Talsos. Būs grūti tās spēlītes nolikt nost līdz nākamajam festivālam, kad gribu teikt, ka 5 dienas Startautiskajā folkloras festivālā Baltika, kas notika Latvijā, ir pagājusi gluži kā viens acu mirklis. Es tā sadomāju, ka skaitlis 5 ir jādala 4+1, jo 4 latviešiem ir ļoti grots skaitlis, ļoti tāds uz abām kājām. Plus 1. Tāpēc, ka mēs Baltikas kontekstā vienmēr skatāmies uz priekšu, jo mēs esam kā rokās sadevušies Lietuva, Latvija, Igaunija. Šodien es saku Latvijas Nacionālā kultūras centra vārdā vissirsnīgāko paldies jums, dalībnieki, jo šis festivāls nebūtu iespējams bez jums, vai mēs varam aplausus sev pašiem. Kuras bija plecu pie pleca atbalstot gan rīkotājus, gan dalībniekus, lai mēs visi varētu satikties Rīgā, Turaidā, daudz vietu Kurzemē, dziedot dziesmas gan par lietu, gan pret lietu, gan dziesmas saulē, gan spēlējoties. Paldies radošajai komandai. Tad ir pienācis tas brīdis, kad festivāls izskan, mēs labprāt dotu ceļu maizi mūsu brīnišķīgajiem Igauņiem, mūsu kaimiņiem, un to mēs darīsim tā, ka mums ir trīs meitenes, kas ir gan Igaunietis, bet mūsu Laura ir nu, tā tad ar vienu kāju Latvijā, ar vienu kāju Igaunijā, un tāpēc Laura caur tavām rokām un caur Igaunijas meiteņu rokām mēs jums dosim ceļu maizi. Mēs esam izvēlējušies ceļamāzai karašu un avotu ūdeni. Tad sveiciniet Igauņus un nepaies nekāds brītiņš, kad būsim atkal klāt pie jums. Cerīnē, tie līd, et Baltika Eestis edās pidīt, kā un pagātugēr, et meil on kõik, vajalik kaasas olemas, et teine siis nii. Tiekamies nākamajā Folkloras festivālā Baltika, lai dzīvo festivāls!